tā, došos cīņā ar grājiem. Tālāk. Lūdzers te kaut ko pielīdzinājis. Šo peļķi. Te bija tāda peļķi, ka es raku grāju. Kur arī gruntsūdeņi skalojas grāciet. Jā, te bija māls. To māla, ko es izraku, viņš sastūmu šitien tenī bedrē iekšā. Ir forši viss ciets. Šitenī tā bedra lielā. Pilna kūdra. Kolēģis jau augstnes virskārt noņēmis, tur ir šitā bedra mums te palikusi. Te būs arī kaut kāds smelšanas variants jāuztais. Tā kūdra vēl tur kaut kādu laikam metru diezgan dziļi tur ir. Viņam mēs viņu tiksim galā. Jā, droši vien pēc projekta šitā basēna zemi paredzēt šitā neizpildīt. Tā kā tā. Jā, jārok būs kaut kāda bedra te grāja vietā. Šitien tur atkal jāizdambē ciet un jāsmaļ ārā. Un tad jārok būs bedre, basēns. Un jāmet iekšā jāpild. Vismaz no šejienes sāk pildīt, lai ūdens neplūst uz visām malām. Būs jau labi. Rakšu grāji, rakšu tur grāji. Izrakšu šito bedri, kamēr nav baigi sasals. Var redzēt kūdras slāni. Tur jau gandrīz metrs ir. Tur vēl gabals droši vien dziļāk, vēl kāds metrs noteikti. Kādreiz te kāds meteorīts iedriecies šī vietā. Kas te ir? Kā traki. Reka jau ir māls jau apakšā. Jā, kaut kāds metrs te arī ir tā peļķa, nekas traks. Te bišķi dziļāk ir. Šā vidū dziļāk, bet te jau ir māls, jā. Piemērs, kad ir sasalis, kur vajadzētu bišķi sāni to rādījus pagriezt un es nevaru, kur neļauts lielais skaus. Tā sasalis iz zemi nedodās. Baigi jālauzīt. Nevar iegriezt tā kā gribētos. Tur ir, kas sasals kaut kā 20 centimetri. Bišķi mazāk. Ko mazliet vēl parakšu.
turienu un tad rakšu apakaļā. Ja tāds posmiņš akal ir gatavs, tad jau pēc tam akal ņemšu pa posmiņam uz priekšu. Un kā tā. Nu, var parādīt, cik es precīzi atraku, uzliku akal projektu, jo te man nebija. Tur es uztaisīju virsmu. Pēc trubu augstumiem aizraku to grāvi, tad paņēmu otras trubas augstumu, nu, ietecis augstumu un izraku šito grāvi. Un rekur es atraku līdz projektu, kur man sāk rādīt šajā vietā grāvi. Uz priekšu. -2 centimetri. Tā kā precīzi, neko viens. Praktiski kā vajag. Var pat bišķi dziļāk tur ierakt. Bet, nu, te ir māls un baigi neprasās ūdens, daudz nebūs. O tā sanāk izraka grāvis. Šeit augstas virskārt noņem, vakar jau no rīta noņem vienu dienu. Redzēt, jau grāvkaus jau negriež šito sasalumu. Ja vēl būtu dziļāks grāvs, tev vēl tā, kad tas seklēs, tad vajag grūti iet. Šitā te jāsagriež, lai varētu to sasalumu nogriezt. Iepriekš, kad sāku raktenīt pusē grāvu, stāstīju šitā. Tur ir. Tur es izraku, tur šodien bija tā otra puse, bija šodien noņemt. Tur forši varēja izrakt. Tā jau ir ilgāk pastāvējis. Vēl iebrauktuvē būs. Te ir māls. Es jau sasalst vēl. Sasalst baigi ciets paliek. Kaut kāds tāds smilšains, tas smilšainais vēl tāds. Lūst kopā. Beigsies atkal rādījus te.
šito grāvi šodien. Tad nakti vēl vairāk nesasalst. Šitā daļa. Mēģināšu izrakt. Reku izmilšainais posms, tas tīri forši. Iet, kā jau es teicu, bet tas lūst. Nav tā, ka māls sasalst vienā klucī. Man nav tik grūti rakt. Te viņš arī sasalst kārti. Ir vieglāk izlaust. Mazliet iesvīdu, bet izraku. Lai te rītā neuzsalst vēl lielāk kārti. Esmu jau pie tās peļas. Viņš tur tāds sasūda. Krāvīts šķīps, bet nekas traks. Izlīdzināsim, lai nesalst tā pamatnes iep. Tad arī viss. Lūk, reku ir līkums pirmais. Pēc taisnes. Tev ir, šiten ir smilts, vai, ka tur ir grants, tā tumšākā. Tur šodien pildīs augšā vēl. Šeit tālāk. Šeit pamatne. Viņi te vakar sataisīja. Šitā bija tā vieta, kur tās divas peļas, trīs pat nebija. Te viena. Pēc sāna grāvīšiem var redzēt, kur bija ielais. Te bija, tur bija peļķi. Tagad te viss var sataisīt pamatnī, gatavu tev bērs virsū smilti. Un granti pēc ten droši. Tā praktiski viss līdz 1300 metram ir gatavs. Te var pildīt augšā smilti. Tas grāvis visa sniega, tur ūdens netek tik daudz. Tur praktiski vispār netika, ko redzēt šitenī grāvī. Viņš viss ir slapšs. Ūdens tek no ārā no meža. Viss slapšs un tek tur lejā prom. Ko šodien jāizdrok šī ūdens ņemšanas vieta.
piepildīt šito bedri. Kūdri ir. Šeit jāatbrīvo, vai es varu sākt mest ārā to materiālu. Tā mēs sakārtosim šo vietiņu pa diviem un sākšu rakt bedri. Ūdens te jau praktiski nav, visu to kūdru sajaucās. Es izmetīs uz visām 4 pusēm. Sadalot to te, tur un tur izmetīs to visu lielumu. Bedrīti, māliņi, māl.
Tur jau apakš ir. Jā, tur ir kā 2 metri ir. Jāizmēra, pēc tam būs izraks viss. Vairāk 2,5–3 metri būs. Apakšā gaišāk kūdra. Apakšā tur ir kaut kāds avots, ja tur izraka baigi nāc ūdens. Nāc ūdens iekšā. Bedrē. Galīgi mīksts šitais. Tad jau man bedrē redzēja, ka fantāns. Kur nāk ārā. Tajā man tad tādā basēnā būs tas pats. – 2,20 metri no virsmas. Sauce. Materiāli iekšā. Pēc ūdens neceļās uz augšu. Jā, viss būs kārtībā. Tālūk. Bedrīti. Es kādreiz kāds meteorīts iekrits. Diezgan apaļ bedri. Ko? Bedrīte tīra. Kur pār 2 metriem. Kurš te stūrs to izmetīs ārā. Ko jāapskatās, kāds te ir materiāls, ja
tāds pats. Tā kā šeit apakšā tāds, tas ir diezgan slikts materiāls, tad nevarēšu to bedri lielā aizpildīt. Smilšmāls tāds čišķīdīs. Tad mums vajadzētu šeit. Šeit ir tas sarkanais māls, tāds cietais. Vajadzēs no šīs ņemt. Tā, paskatīšos, tad jau izdomāsim, ko darīt. Diezgan jāls ir, ka materiāli vajag labu bedrē iekšā.